trīs balsis šobrīd, nu, izstāsim simtprocentīgi drošas. Ceturtā, ja nobalsojat pats. Jums ir iespējas arī nenobalsot. Bet, nu, eventuāli četras. Es mēģināju, ja kolēģi palīdzību pētīt visu Latvijas prezidentūras to vēsturi. Es atradu, ka Alfreds Petrovičs Rubiks savulaik kandidējot par prezidentu savāca piecas. Es mazāk, pat Latvijas laikā, vēl tur kopš ieskaitot, kā Rainis tur cīkstējās savulaik, un es neatradu, ka kāds būtu mazāk saņēmis. Varbūt es kļūdījos, bet man liekas, ka jūs kandidējat uz vismazāko balstu skaitu kā prezidenta amata kandidāts. Man ir izvirzījuši tāds skaits cilvēku. Cik būs balsts, mēs redzēsim dienā, kad viņas varēs redzēt publiski, kā mēs zinām šodien. Jā, jautājums ir, vai... Un tas Latvijas praksē arī ir bijis, ka prezidenta kandidāti noņem vai atsauc savu kandidatūru par labu kādam. Vai jūs esat apskatījis šādu scenāriju, un ja jā, tad kam par labu? Es neesmu apskatījis šādu scenāriju, bet tādu teorētiski es tādu neizslēdzu, protams. Bet man grūti iedomāties šajā konkrētajā situācijā. Ja teiksim, tajā 13. Maija rītā es būtu sevi izvirzījis, un vakarā es ieraudzīju, kad izvirzīts arī kandidāts, nu, ko es... Viennozīmīgi zinu, ka viņš ir piemērotāk šim amatam par mani. Ja, es šādu iespēju noteikti izskatītu un varbūt arī rīkotos, bet pašlaik es to neesmu. Bet pagaidām...